Labdien, cienījamie mediju pārstāvji! Šodien savā pirmajā ārvalstu vizītē ieradies Lietuvas ministra prezidents, kurš apmeklēja Latviju, un tikko ir noslēgusies abu valstu premjerministru tikšanās. Tādēļ dodu vārdu Latvijas Republikas ministra prezidentam Andrim Kulbergam. Labdien, medijas pārstāvji un sabiedrībām! Man prieks, ka premjerministrs no Lietuvas Mindaugas ir apmeklējis tieši Latviju kā pirmo savu vizītes mērķi, un mums bija tiešām īsa, bet ļoti saturīga diskusija. Esam ātri jau uz viena viļņa runājam par mūsu kopīgiem problēmu jautājumiem, gan arī iespējams starp mūsu valstīm, tāpēc, ka mēs abi nākam no biznesa vides, ļoti labi saprotam, ka ekonomika ir ļoti būtiska sastāvdaļa mūsu valsts izaugsmē un spējā būt arī ar labu aizsardzību. Un tas tikai vēlreiz apliecina mūsu savstarpējās ciešās saiknes, ka pirmā vizīte ir tieši Latvijā. Un esam vienīgās baltu tautas. Un esam ļoti tuvu sabiedrotiem. Un esam ļoti labi kaimiņi. Un kopā strādājam gan Eiropas Savienībā, gan NATO, gan citās starptautiskās organizācijās. Un kopā spējam attīstīt Baltijas reģionu. Mums bija šodien saruna par to, ka šajos apstākļos, šajos izaicinājumos, ka mēs esam austrumu flanga, Eiropas austrumu flanga valstis, kas ir robežojas ar agresoru, kas uztur Eiropu drošu, mums nevajadzētu būt konkurentiem. Mums vajadzētu būt daudz lielākiem sabiedrotajiem, strādāt roku rokā. Jā, veselīga konkurence ir labi, un tā vienmēr būs. Basketbolā lietuvieši ir slavenāki. Šoreiz varbūt mums paveicās ar U16. Citu dienu atkal Lietuvā. Bet tā ir veselīga konkurence. Tā savieno mūs un liek vienam pa otru cīnīties. Bet šobrīd, kad ir šādi ģeopolitiskie apstākļi, mums jābūt stipriem, bez vājā posma, gan ekonomikā, gan drošībā, gan robežā. Un tur mums ir jāsadarbojas, un mēs to darām. Un paldies Lietuvai, ka tieši atvēl 20 Lietuvas robežsargus, kas cieši strādā ar mūsējiem. Un es iepazīstināju arī mūsu kampaņu vai, kā teikt, lielo plānu Vilkati, kas šobrīd notiek. Tas ir tieši apliecinājums tam, ka mums valdībai ir ļoti svarīgi adresēt šo Baltkrievijas izraisīto hibrīdu apdraudējumu tieši ar nelegālo migrāciju, kurā mēs gribam pielikt punktu. Tādai plūsmai, ka tas šobrīd ir adresēts tieši uz Latviju. Citu dienu tā var būt Igaunija, Somija, Lietuva vai Polija. Tāpēc mēs vienmēr iesim palīgā Lietuvas kolēģiem, tāpat kā Lietuva palīdz arī mums. Un mēs arī šodien dosimies, ja laika apstākļi ļaus, apmeklēt, un es parādīšu Lietuvas kolēģiem to tieši, kādā veidā mēs īstenojam šo Vilkats, kur iesaistīti ir robežsargi, policisti, bruņoties spēki, spēcdienests vienotā sistēmā, vienotā kontrolē pār šo nelegālo migrāciju un adresē tās galvenos atslēgas punktus. Transportēšana, robežas kontrole un arī atbalsta funkcijas un, protams, arī ar sabiedrotajiem jāsit ir par šo finansēšanas tīklu. Un es iepazīstināšu ar to, kur ir varbūt iespējams mūsu vājie punkti, kā mēs varam mācīties viens otrs no tā, kādā veidā, lai nebūtu nevienā no Baltijas valstīm vājākā posma. Beigās šis ir biznes. Beigās šis ir arī biznes un pakalpojums. Ja pakalpojums nav interesants un šis pakalpojums ir nekvalitatīvs, viņš meklēs citu vietu, kur to darīt. Tāpēc mums ir jāpadara tas pēc iespējas neatraktīvāk. Mēs arī pārunājām galvenos jautājumus būtu drošība. Mums ir jāpauž kopīgas nostāja austrumu flangā. Es teicu, ka mēs visas Baltijas valstis esam ietekmēti, mūsu ekonomikas un IKP ir kritušās. Latvijā tas ir pa 1,8% dēļ šiem ģeopolitiskiem apdraudējumiem, bet vienlaikus mums ir jāiegulda visām Baltijas valstīm milzu resursi drošībā. Mēs to darām 100% to veltot drošībai, militārai drošībai. Un to mēs darām uz aizņēmumu bāzes. Mēs to darām ar mūsu iedzīvotāju naudu, nodokļu naudu. Un tas ir kopīgi mums jāadresē arī pārunās par nākošo finansēšanas aploksni no Eiropas. Mēs sargājam Eiropu.
un vienlaicīgi arī eļļojam Eiropas militāro industriju ar to, ka mēs iegādājamies ļoti svarīgos drošības komponentus tur. Tāpēc mēs esam viensprāts, ka mums ir jācīnās par mūsu interesēm un Eiropas drošības interesēm tieši šajās pārnās. Mēs arī runājām par ekonomisku izaugsmu. Ļoti labs bija priekšlikums no premjera par to, ka mums vajag sadarboties aktīvāk arī, varbūt ne tik prioritārā, bet kultūras jomā, kā šobrīd, kur mums ir drošība prioritāte numur 1, bet kultūras jomā. Un ļoti labs priekšlikums bija premjeram, ka mēs varētu vismaz reizi gadā tikties kā valdības, pilnas valdības savā starpā un apspriest ne tikai to šodien transportu un drošību, bet arī kultūru, veselību un daudz cits jautājums jau tādā regulārākā ciešā veidā. Un es domāju, tas tikai mūs vienot un palīdzētu kopīgai sadarbībai. Mēs runājam šodien ar visiem vārdiem, kurš ir iekšā Baltika, Air Baltica, Rail Baltica, Via Baltica, un tie ir aktuālie temati, tās ir aktuālās tēmas, par ko, kas mūs vieno, gan arī tās ir finansiālās sāpes, kas mums ir jāatrisina un kopīgi pie šiem jautājumiem jāstrādā. Un mēs vienot turpinām atbalstīt Ukrainu, jo tas ir mūsu visu interesēs par mūsu drošību un Eiropas drošību. Un šeit es piedāvāju arī par Rail Baltica runājot. Mēs nepaspējam ļoti daudz izrunāt, mēs to vēl turpināsim. Bet ka mums ir jāizveido arī šāda sadarbības komanda, koordinēšanas komanda Rail Balticā kopīgi, kurā regulāri tiktos un šo jautājumu koordinēt savā starpā. Jo mūs vieno vienotas problēmas, mūs vieno vienotas lietas, mums ir jāsinhronizē prasības, lai tās nav par lielu, lai tās sloks būvniecībā un pēc tam eksploatācijā arī nav pārāk liels, lai tas ir optimāls un lai tas izmaksas ir paceļams mūsu valstī un iedzīvotājiem. Un vienlaikus arī mums jākoordinē mūsu laiki, lai mēs arī pret Eiropu esam ar vienotu nostāju par to, ka mums ir jābūvē, ka mēs to darām efektīvi, mums ir plāns. Un tas, es domāju, būtu tas palīdzošais elements, kas varētu uzlabot šo ātrumu, kādā mēs veicam Rail Baltica ieviešanu. Un finalizējot, es gribu pateikt, ka mūsu prioritātes ir ļoti līdzīgas un mūsu jautājumi, ko mēs ikdienā apspriežam, ir ļoti, ļoti līdzīgi. Tāpēc mēs varam tās risināt nevis atsevišķi, bet kopā. Un šeit es gribētu pateikt lielu paldies premjeram par sapratni, par to, ka mēs varam jau uzreiz ar pirmo mirkli runāt par visiem sāpīgiem jautājumiem, arī ne tik sāpīgiem jautājumiem. Man prieks, ka premjeras novērtēja mūsu traumas komandu, kas vakardien bija viņa dienas kārtībā apmeklēt, un mēs arī novērtējam Lietuvas kolēģis, un mans piedāvājums bija sadarboties arī šajā jomā. Kā viens elementārs piemērs kultūras jomā. Mēs esam ļoti atraktīvas valsts, Lietuva, Latvija, Igaunija, filmu industrijai. Un tādā mēs esam ļoti spēcīgi operatori, ļoti spēcīgas komandas režisori un seriālu uzņemšana ir Lietuvā. Mūsēji ir arī spēcīgi filmu industrijā. Bet ja mēs šo piedāvājumu apvienotu un piedāvātu uz āru 3 Baltijas valstis, un šis resurs būtu pieejams visām 3, mēs visi 3 iegūtu un piesaistītu daudz lielākas investīcijas, daudz lielāku naudu un arī iespējas mūsu industrijai šajā vietā attīstīties. Un es domāju, ka tas ir tas, kur mēs varam sadarboties. Tāpēc paldies par jūsu vizīti. Es noteikti izmantošu jebkurā vietā, kur man būs brīva iespēja, tuvākā iespēja apmeklēt Lietuvu. Es jau to biju gatavs izdarīt, bija tikai nelielas pārmaiņas un nobīdījās mūsu plāni, bet mēs noteikti tiksimies. Paldies. Vārds Lietuvas ministra prezidentam Mindaugam Sinkevičam. So, let me use this opportunity once again, Prime Minister, dear Andris, for the invitation and for the warm welcome in Riga, despite the weather. I brought better weather yesterday, but despite the weather, we really sensed the warm welcome. This is, as you noted, my first visit to Latvia, this first foreign visit as a Prime Minister of Lithuania, and I'm particularly pleased to be here with you. We have covered a lot of topics, despite that we had so little time.
And those topics are security, security when it comes to Latvia, Lithuania, regional security. Also, we shared the common commitment to help and continues helping Ukraine. And there were also practical project, regional project, strategic project related questions that all have a word Baltica, as already mentioned, Air Baltic, Rail Baltic, Via Baltic. So we have regional projects that we have a common understanding of fulfillment. But when it comes to strategic regional projects, there's always a burden to the budget. There is always a question of managing those projects, delivering them on time, and many issues occur while implementing those. But as Prime Minister Andris said, we have to coordinate, and I'm happy that political commitment is there. So despite all the turbulences, geopolitically wise, changes in the governments, and so on, fuel crisis and other things that we are not able to manage, we will manage those projects and keep on working. The political commitment is there, so therefore I'm very happy. I suggested to my colleague, Prime Minister Andris, to have just next to the formats that already exist, that we use, Nordic Baltic 8, we'll be having an informal meeting next week in Estonia. But next to those already established working modes of operation, we can also introduce new forms. Well, yesterday actually, I arrived with the Minister of Transportation, but we can agree to meet at some point in time together with a full cabinet, either in Riga, either in Vilnius, once a year, because I think that we have questions and issues and needs to cooperate in a variety of fields, not just transportation, not just defense, not just fighting illegal migration, but there's also, as colleague Andris said it right, cultural, education, other topics of common interest. So therefore, this new format could be introduced, and I'm happy to know that Andris is in favor, is supporting this initiative. Yesterday I managed and had this wonderful opportunity to use your young, professional, creative individuals that created this wonderful movie. It took 5 years, The Flow, which actually I saw with my kids, and I saw the Oscar nomination. I held it in my hands. I'm very proud for Latvia for your success, because your success is our success as well. When we succeed, you also succeed. We as Baltics have to cooperate, and there are plenty of room for cultural cooperation. Today I suggested to maybe establish a forum by the name of Jānis Rainis, to have our intellectuals, artists get together, share their knowledge, meet, discuss, and maybe find some common interest in creating common projects, either in making movies or in other fields of cooperation. So thank you. I was delighted to be here, and it was a good experience. We had a fruitful cooperation. We shared our political views on many things. So once again, I think that being here just proves that regional cooperation, regional security is of high importance for the Lithuanian government. And once again, we will have soon this Baltic Way on this weekend. So referring to Baltic Way, we have to be united in purpose, coordinated in action, and stronger together. So thank you, colleague Andris,
for warm welcome, for the constructive discussions. Paldies! Paldies! Šobrīd tad laiks mēdīju jautājumiem. Katram ministru prezidentam paredzēt 2 jautājumi, kā ierasts nosauciet savu vārdu, uzvārdu, pārstāvēto mēdīju un kam adresēts jautājums. Sveicināt, Baiba Krastiņa no ziņu aģentūras Leta. Man ir jautājums Lietuvas premjeram. Ko jūs sagaidat no Latvijas Rail Baltica jautājumā un arī reģionālās drošības jautājumā un ko Lietuva ir gatava dot pretim? Paldies! Well, Rail Baltica, as you know, is a regional project. Lithuania is implementing and constructing its side in Lithuania. I know that the commitment is there, both in Latvia and Estonia, to fulfill this project because it received funding, and it is additional funding as a regional project. It was never a project of one country. So we already have a rail pathway from Warsaw towards Kaunas. We're expanding and having constructions from Kaunas to Panevėžys. And we're discussing how can we better coordinate. I know that your Prime Minister said that you have new consultants, very good consultants. You have expertise now, and it's one of the strategic projects of my government. I believe it's one of the strategic projects in the portfolio of the Prime Minister of Latvia as well. So this Rail Baltica project is not just about connecting people, traveling safe, but also about military mobility. So it's a question of both security and interconnectivity. And I was happy to know that Latvia and the Prime Minister himself shows leadership, and despite next to the Transport Minister was there, I think there's a willingness to move further. And what we agreed is that all 3 nations, Latvia, Estonia, and Lithuania, should fight for budget in the multi-annual financial framework, 2028-2034. There is a specific Connecting Europe facility. The total budget is quite low. We would use it definitely for the Rail Baltica project, but we have to keep on fighting. And I think that the political will, both to seek for higher funding, is there. The leadership is also, with 3 prime ministers, is there. I know that colleague Andris was having negotiations already with commissioners. So despite what's actually on the ground, I think the movement is, we see a pathway and we're moving further, not standing and discussing purely. Jā, sveiki, Rudolfs Krieviņš no TV3 ziņām. Arī jautājums būs Lietuvas premjeram. Šodien dosieties uz austrumu robežu, kur strādā arī Lietuvas robežsargi. Vasaras vidū Lietuvas mēdīs ziņoja, ka aptuveni 1500 ir aizturētie nelegāli imigranti, kuri caur Baltkrievi iekļuvuši Latvijā mēģinājuši nokļūt Rietuma Eiropā. Cik šobrīd liels problēmas Lietuvai sagādā šī sekundārā imigrācija un vai Lietuva neplāno kādus papildu pasākumus uz Latvijas-Lietuvas robežas? Thank you for the question. Secondary movement or secondary immigration is an actual question. We touched upon this question as well during our private conversations and to the dialogues of 2 delegations. The numbers are quite high. Lithuania counts that it's since the start of this new year, it's approximately 1,900 secondary migration. But we see improvement because we addressed the issue when the Latvian president was visiting Vilnius. There were ministers also escorting and in the delegation, and we addressed those questions. And we see that Latvia is really making an effort. You have this werewolf. And I think that the werewolf is really
making its work. Lithuania as a neighboring partnering country will always help in these certain situations, and we help. We send 20 of our professional border patrol specialists with dogs and equipment, and if you will require additional or extension of this help, we are ready. The situation is getting getting normalized. I would consider it from what I see in the recent weeks. Not so long in the office actually, but despite that fact, we're looking at the progress or situation since the middle of July up till now, and there is a good progress. I think that we're managing to fight back, and I think what we agreed together with the Prime Minister is sometimes Lithuanian border could be breached, or sometimes the Latvian could be breached, Estonian, because it's always not just a hybrid or illegal migration, but also some business smuggling of cigarettes, etc., etc. So we have to put an effort to control the situation, because it's not just a purely question of controlling our borders, but also eastern flank and the borders, outside borders of Europe. So we're making an effort. We're seeing that Latvia is also making an effort, and the situation is getting normalized. Es gribēju pieminēt, ka šodien pat parādīsim, ko mēs, ka tā nav tikai kampaņa vilkats uz vienu mēnesi, ka tam visam ir jābūt skaidrām rezultātam. Pēc vilkats nozīmē, tas ir trieciens pret, parādīt pretsparu un apturēt šo plūsmu un izdarīt visu, lai tas būtu minimizēts, bet pēc tam mēs nevaram tērēt nec Lietuvas, nec Igaunijas, nec Latvijas resursus atkal tikpat, cilvēku resursus, tam jābūt ir jau ar tehniskiem līdzekļiem, jābūt ir ieviestām lietām, kas to normalizē jau tādā līmenī, ka mēs netērējam tam liekus cilvēku resursus, jo mums vienmēr jābūt gatavai kapacitātei, ja nu gadījumā kas, tad mums vajadzētu būt šī kapacitātei izmantot šos resursus, lai tie nenogurst, lai tie nav atrauti no pamatdarba kur citur. Bet mēs ļoti novērtējam Lietuvas kolēģi atbalstu, šodien arī parādīsim, ko nozīmē tas dzīvē, kā mēs sinhronizējam šo aktivitāti, un es ar to gribu vienkārši uzsvērt, ka tas ir pirmo reizi, kad robežsardze, policija, bruņoties spēki un spēcdienas iesaistās vienotā sistēmā, vienotā komunikācijā un vienotā cīņā pret konkrētu kā operāciju pret šo nelegālu migrāciju. Bet kolēģis minēja, tie varbūt arī citi apdraudējumi, kā arī dzēna kontrabanda un citi gaisa vēl elementi un pārējais. Tas tikai parāda, ka mūsu dienesti ir spējīgi sadarboties, tas ir labs piemērs, pieredze, kas nozīmē, ka tie būs gatavāki citiem apdraudējumiem. Un tāpēc es domāju, ka Lietuvas kolēģu iesaiste nozīmē, ka viņi redz, kādā veidā mūsu sistēma strādā un kā mēs redzam pēc tam, kā Lietuvās sistēma strādā. Mums kopā jāsadarbojas. Jābūt nevienam šim te elementam, kas padara mums par vājo posmu, nec Lietuvā, nec Latvijā, nec Igaunijā. Lai tas ir kaut kur citur. Lai biznesa meklē caurumu citā vietā, bet ne pie mums. Lūdzu, nākamais jautājums. Sveicināti. Arons Eglītis no ziņu aģentūras Bloomberg. Man jautājums Latvijas premjeram. Pēdējā laikā ir notikusi virkni sabotāžas akti, tavi draugi, kā arī Igaunijā ar uzņēmumu Milrem abos gadījumos ļaunprātīga dedzināšanā. Šajā lietā Latvijā aizturēja 3 cilvēkus. Vai varat pastāstīt vairāk par šo lietu un kādi ir sabotāžas riski šobrīd Baltijas valstīs? Jūs pareizi parādījāt, mūsu spēcdienesti visās 3 Baltijas valstīs sadarbojās šajā jautājumā. Tas ir dabīgs elements, ko Krievija, diemžēl, izmanto. Tas ir hibrīdu uzbrukums. Krievijai nepatīk, ka mēs palīdzam Ukrainai. Tāpēc visas organizācijas, arī uzņēmumu duālās pielietojumi vai militārie uzņēmumiem ir jābūt augstākā gatavībā. Tas ir tikai piemērs tam, ka drošības sistēmas jāklaus arī mūsu spēcdienestu instrukcijām par to, ka ir jāuzlabo savas drošības prasmes tieši uzņēmuma apsardzē. Un jā,
tie ir potenciāli elementi, bet mēs sadarbojamies kopā arī ar šiem uzņēmumiem un organizācijām. Ir iesaistīti mūsu dienesti, kas arī brīdina, un šie bija iespējams, es nevaru apgalvot, bet gadījumi, kurā nepaklausīja līdz galam drošības iestāžu norādījumus un nevērsa pietiekam uzmanību, bet tie ir labi piemēri, un mums būtu jābūt gatavākiem uz priekšu. Ja sveicinātu vēlreiz Rudolfs no TV3. Andrim Kulbergam jautājums. Šobrīd Saeima paralēli spriež par Air Baltica finanšu plānu, vai arī ar Lietuvas kolēģi, varbūt, ko tad īsti apspriedāt, un varbūt izteicāt arī kādu piedāvājumu, jo, kā mēs zinām, iepriekš bija izteikts piedāvājums varbūt arī finansiāli iesaistīties Lietuvai aviokompānijā. Mums bija noteikti saruna par Air Baltica, tāpēc, ka Air Baltica jau savā vārdā pasaka, ka tā ir Baltijas aviokompānija. Šobrīd tā juridiski ir tikai Latvijā, bet pakalpojums sniedz visās 3 valstīs. Un es minēju iespēju pārunāt, kad mēs sakārtojam kompāniju, novedam līdz tam, ka viņi ir labi attīrīta un spējīga labi sniegt pakalpojumu bez liekā svara, ka mēs strateģiski paskatāmies uz šo jautājumu 3 Baltijas valstis un varbūt beidzot dzīvē ieviešam Baltijas aviācijas kompānija, nevis tikai Latvijas aviācijas kompānija. Tas būtu labums mums 3 valstīm. Ilgtermiņa strateģiski skatoties. Tas būtu drošības aspekts, tas būtu spēja šo resursu izmantot, kad ir kāds apdraudējums, krīze, kataklizma vai ģeopolitiski apstākļi, kādi ir bijuši, ko mēs redzējām, Covid, kas notika Hormuz šaurumā, ka tas var kalpot mūsu iedzīvotājiem, kā ļoti atbalstošs pasākums. Bet vienlaicīgi arī mums jādomā par mūsu biznesa vidi. Mums jādomā par to, ka mēs šeit gribam piesaistīt investīcijas. Mēs gribam, lai pie mums notiek pasākumi, liela mēroga pasākumi. Tam visam nāk par labu, ka ir šāda aviokompānija. Man prieks bija dzirdēt, ka premjeras ir gatavs sarunai par to. Tas nenozīmē, ka mums ir kaut kāda diskusija vai piedāvājums galdā. Nē, tas būtu kāds vēlāk elements, bet es noteikti par to gribu runāt ar visiem 3 Baltijas premjeriem, un tas ir visu 3 valstu intereses. Ja mums nav šāda aviokompānija, mēs esam, diemžēl, atkarīgi no tā, ka mēs nekontrolējam, mēs neesam tik savienoti. Mēs tad esam atkarīgi no Varšavas huba vai no Kopenhāgenes huba, bet tad tas vairs nav mūsu Baltijas iedzīvotāju, uzņēmēju un ekonomikas intereses. Paldies. Paldies visiem klātesošiem un tiem, kas vēroja tiešraidi. Ar šo arī preses konferenci noslēdzam. Paldies. Paldies.